Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās valsts vidienē, tāpat arī daļā vidzemes smidzinošas lietus valdošais, mērens dienvidrietumu vējš. Siltāk šis rīts ir Kurzemē un valsts vidienē, kur gaisa temperatūras svārstās no plus 8 līdz plus 10, plus 13 grādiem, bet valsts austrumos vietām Vidzemē un Latgalē šobrīd gaisa temperatūra no plus 5 līdz plus 7, plus 8 grādiem. Dienas laikā mākoņu būs visai daudz, vien brīžiem debesis skaidrosies un daudz vieta ir gaidāms arī īslaicīgas lietus, stiprāki nokrišņi un vairāk to būs valsts austrumos. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē, kā arī valsts vidienē līdz plus 13, plus 14 grādiem, valsts austrumos no plus 10 līdz plus 12. Un dienā valdošais būs mērens dienvidrietumu vējš, kas piekrastē pastiprināsies brāzmās līdz 10-14 metriem sekundē. Rīgā rīts ir apmācies un ik pa brīdim arī smidzinošas lietus. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra plus 8, plus 9 grādi. Dienā tā nedaudz paaugstināsies līdz plus 13, plus 14 grādiem. Diena lielākoties būs apmākusies, ik pa brīdim ir gaidāms arī īslaicīgas lietus, tomēr brīžiem arī debesis skaidrosies. Un par to, kādi laikapstākļi gaidāmi turpmākajās šīs nedēļas dienās, tad gan ceturtdien, gan arī piektdien. Ik pa brīdim ir gaidāms arī īslaicīgas lietus, tomēr debesis jau arvien biežāk skaidrosies un saulīti ieraudzīsim biežāk. Un Latvijā ieplūdīs siltāk gaisa naktis kļūs siltāks no plus 9 līdz plus 14 grādiem un arī dienas laikā gaisa temperatūra no plus 12 līdz plus 15 dienā, kur uzspīdēs vairāk saulīti gaisa temperatūra līdz plus 16. Tomēr jārēķinās ar to, ka pūtīs visai brāzmains vējš, tā kā tās skaistās rudenīgās krāsainās lapas, protams, vairāk būs atrodamas pie.